Labdien, tiesa Valds Lišāns no Android Games LV. Pagājušā daļā, šajā spēlē, 5. sērijā, es tā kā tiku līdz 10. līmenim. Bet zini, kā bija? Man XP tikai līdz šienē, bet par to laiku es gribēju filmēt, kā spēlēju. Un es tiku līdz turienē, bet nejauši piemirsu par to, ka, ja ieslēdzu planšetu, pārstāju filmēt, tāpēc es biju piemirsu un izslēdzu uz laiku īsu, uz pāris sekundēm. Un uz kādu minūti vai divām. Es izslēdzu un pārstāju filmēt, es tāpēc tagad filmēju citu video. Bet īsti tālu galvenais netiku. Viss gandrīz tāpat. Un spēlējam challenge. Šis ir viegls, jāiesa pēc iespējas vairāk reizes nekā pretinieks. Redz 10 sekundes jau laika. Man ir 5 sitieni iesita pretiniekam 0. Ai, viņam 1, 2. Turš. I win. Pirmais rauns uzvarēts. Šis vispār ir easy. Easy peasy. Tā, es aizmirsu, kā tur bija. Oi, viņš man sitīs. Nā tev. Sīkais. Nā. Ak, tu bēgsi no manis. Jau 11 sitieni un uzvaru 11-2. Tas bija easy peasy. Nereāli viegli. Te. Un pret kuru atkal tas lakijs. Atkal tu. Nā. Ei! Es te tūlīt nostīšu. Lohs tāds. Nevaru man normāli iesist, nevaru atņemt dzīvības. Pa galvu iesiti. Tas nenozīmē, ka tu jau esi pro. Turš. Trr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 r
Viņam kaut kā stipri jāiesit. O, tagad. Ai, neiznāca. Viņš visu kārtējo reizi nobloķēja. O, tieši galvā, cik labs sitiens. Un viņš ir beigts. Kas tagad? Te bišķi jāpakojas vēl. Es nevaru viņu mestis ar kāju. Man vienalga. Es tāpat ļoti reti viņu situ ar kāju pretniekiem. Es principā situ tikai ar ieroci. Arī dažreiz metu. Turš. Nā. Ai.
Otrais rauns pret čūsku serpentu. O, krūts sitiens. Manai ir labāki. Tā bišķi jāpacenšas. Nē, vispār. Ļoti jāpacenšas. Tu salīdzinot ar mani esi vājulis. Nu, slēdzam ar to čālu šadovu. Es jau nesaku, ka es esmu stiprāks par viņu. Es domāju, tā kā šadovs. Nu, es jūtu uz spēli, tā, it kā es būtu tas šadovs. Es tā parasti jūtos. Atkal te jācīnās. Prosta jācīnās. Turš un atpisi mani malā. Jā? O, kā tev patīk šitā? Kā tev patīk? Patīk, patīk? Sīkais patīk? Nā tev. Tikai nesāc spiņāt tagad. No sāpītēm sāpēja tev. Nā tev. Oho! Viņam bija tāds kombo, atņēma man vairāk kā pusi dzīvību. Tas gan bija sāpīgi. Priekš šadova. Šadovs palika dusmīgs. Hellcat. Elle skaķene. Man iestāra zobenī, kuri būs nākošajā līmenī. Nākošā līmeņa. Jau ir. Atceries, vienā no iepriekšējām serijām stāstīju. Tas liekas bija tā, kad es tiku 2. pasaulē, ka tur 3. pasaulē parādīsies viens, kurš būs vairākās pasaules, gan 3., 4., 5. un 6. un liekas pat 7. Atcerējos, kā viņu sauc. Viņu saucas Scourge. What the? Ar vienu gāzienu pa galvu pietika, lai te nogalinātu. Uz mūžiem. Ko? Manuprāt, es teicu, ka tur, kur neko otram būs jācīnās te. Un man jācīnās te? Challenge! Nē, es pārkāpju visu. Es šeit cīnos tornamentā. Viņi noteikti joko, vai ne? Vai nopietni. Tas tiešām dīvaini. Viņam jaunas bruņas. Pa galvu. Kalns pa galvu sit man. Šoks. Nu tad nāc. Kaušos kā īsts vīrs bez ieročiem.
kurš te ir īsts vīrs? Tuvojies! Es, protams, Es uzvarēju raundu vispār bez ieročiem, un tur saviem nazīšiem un īpašiem bruņām zaudēja loks. Nevari trāpīt, ja es varu, lol. Oi, kāds man te iesita? Un kuram tagad ir šoks? Es te varēju uzgarāt kā īsvīrs, bet tu gan nevarēsi. Ei! Man tev bija jāiesit, laikam palika traks, jo zinu, ka tu zaudēs, un tu zaudēji. Man ir jauns. 11. jau, 1-1. 11. Ok. Tā, kas mums te ir? Arrestor of Souls. Vēseļu savācies. Nav slikti. Saindēšanās līdzīga kā nosiņošana. Šitas jau ir tā kā Pirmās pasaules pēdējais par paprastajām naudajām, tikai uzlabota. Un par bosiņu tīģeri. Uzreiz dabūšu jau 7500. Trešajā pasaulē apmēram tikpat daudz mums varēja dabūt vienkārši uzvarot to ornamentā. Raundu 1. Nu 2. Neesi troks, tu ir saindēšanās vesīt. Un vēl lielāka saindēšanās. Vispār saindēšanās ir pat labāk nekā nosiņošana. Trš. Ot, es tev ar pātadziņu situ pa galvu ar pātadziņu. Un noindējies. O, tu esi beigts. Nevar bloķēt pretinieku. Jā, labi. Kas? Kas tas bija par gļuku? Nē, tomēr liekas nosiņošana ir labāk nekā noindēšanās. Tieši galvai dziņš angau.